Mēs daudz runājam par fizisko veselību, taču arvien vairāk uzņēmumu apzinās, ka tikpat svarīga ir arī darbinieku mentālā veselība. Stress, nogurums un emocionālais izsīkums var ietekmēt ne tikai pašu cilvēku, bet arī darba rezultātus. Tieši tāpēc aizvien vairāk darba devēju meklē veidus, kā rūpēties par darbinieku labsajūtu. Kā tas notiek praksē, reizēm ir grūti iedomāties, tomēr Talsu pusē uzņēmumā Brabanti, ja darba spēka labsajūta ir svarīga ikdienas sastāvdaļa, kas tiek uztverta ļoti nopietni. Latvijā iedzīvotāji samazinās, mēs to jūtam. Mēs arī ļoti jūtam, ka darbspēks arī noveco. Tieši tāpatās šo pašu faktoru arī izjūt Eiropā. Mēs neesam ne ar ko unikāli. Un ir pilnīgi skaidrs, ka mums jāsāk strādāt pastiprināt ar saviem cilvēkiem, mudinot pašus darbiniekus domāt par sevi un par savu spēju ilgā termiņā. Tas nozīmē to, ka mēs pieaicinām dažādus lektorus, mēs esam sarunājuši dažādas aktivitātes. Un mēs dodam tādus impulsus, tagad padomā par veselību, tagad padomā par savām fiziskām spējām. Nevelti uzņēmums 2 gadus saņēmis novērtējumu kā gada labākais darba devējs un pat saņēmis arī Latvijas personāla vadīšanas asociācijas balvu, jo īstenoja projektu par darbinieku personīgās ilgtspējas veicināšanu. Mēs gadu sadalām 6 aktivitātēs, kur aktivitāte iet 2 mēnešus. Un tā ideja ir tāda, ka šos 2 mēnešus mēs domājam par šo tēmu. Un dot tos mazos impulsiņus, jo tādu lielu švunku mums latviešiem nestrādā. Mums nevajag iet ar lozungiem, mums vajag iedot tādus mazus grūdieniņus, un tad mēs paši sākam interesēties, un izrādās, ka tas ir interesanti. Personāldaļas vadītāji stāsta, ka mentālā veselība nav tikai īslaicīga kampaņa, bet tā šeit ir svarīga darba sastāvdaļa. Šo darbu es vairāk uzskatu, ka tāda misijas darbu, un līdzīgi kā pile, kas tek uz akmens, izberž to gropīt ārā. Tā es arī uz šo darbu uztveru to, ka tikai tādā veidā mēs varam mainīt šo cilvēku domāšanu, ka cilvēki būs spējīgi nostrādāt līdz pensijas vecumam. Viņi būs arī mentāli gatavi to izdarīt, arī fiziski būs gatavi izdarīt. Un ja viņi investēs arī savās zināšanās, ļoti iespējams viņi augs arī pa karjeras kāpnēm. Tas ir arī izaicinājums šiem cilvēkiem, jo viņi bieži vien baidās no tā. Mums ir tā tēze strādā gudri, nevis smagi. Ja, un tāpēc šī domāšanas maiņa ļoti, ļoti nepieciešama šai emocionālajai veselībai. Un atslēgas vārds emocionālajai veselībai ir, ko es pats daru, lai es justos labi. Mēs jau varam ļoti gaidīt, kad atnāks kāds ruķītis no malas ar sudraba paplātīti un tagad, volā, jūties labi. Tā nenotiek. Ja? Mēs paši esam atbildīgi, cik labi mēs jūtamies. Mēs paši esam atbildīgi par savām izvēlēm, ko mēs darām ar sevi un ar savu kvalitatīvo dzīvi. Jo mēs ātrāk to sapratīsim, jo labāk. Tas mums arī dos lielāku pienesumu kā darba devējiem. Un uz šo problēmu jāskatās daudz plašāk, ko mēs varam darīt kopējās sabiedrības labā. Jo, ja kopējai sabiedrībai kļūs labāk, viņi jutīsies labāk, tad arī mums gan kā uzņēmumam būs labāk, gan arī kā valstī būs labāk. Viens no tiem ieguvumiem, ko es šeit redzu, ir tas, ka jāsāk domāt bišķiņ vairāk pašam par savu veselību, par to, ka tas ir ilgtermiņa uzdevums, ka tev ir jau jāsāk piestrādāt pie to. Kaut kādas fiziskās aktivitātes vairāk ārpus darba, jau tā vēl liekas, tu jau darbā noskrienies, ko tu tev vairāk vajag. Bet patiesībā vajag. Tāpat pavingrot kaut kādas citas muskuļu grupas attīstīt vai ko. Nezinu, tās pašas kaut kādas mācīšanās vai kas, jo tas viss tikai tev nāk dzīvē par labu. Un tas nav tāds īstermiņa uzdevums, ko tu izdari, un tam viņš jau tev ir. Praktiski tas ir tāds ilgtermiņa ieguldījums visiem. Uzņēmuma piemērs rāda to, ka, ja darba devējs rūpējas par saviem cilvēkiem un investē tajos, uzņēmums no tā tikai iegūst. Protams, ka investējot tāpat kā nekustamajos īpašumos vai jebkurā citā lietā, tāpat tās darbiniekos investējot, mēs varbūt uzreiz atdevi neredzam. Bet mēs redzam izaugsmi un lietas, kā tas veidojas. Tāpat tās mums ir neskaitām piemēri, kuros mēs esam investējuši, un pēc tam mēs redzam vislojālākos, visefektīvākos un kvalitatīvākos darbiniekus. Gatavu speciālistu par lielu naudu var nopirkt, bet nekad nevar iemācīt mūsu vērtības, mūsu attieksmi pret darbu. Līdz ar to, ja mēs redzam, ka mums uzņēmumā ir nepieciešama attīstības, parādās jaunas vakances, mēs pirmais un vienmēr skatāmies uz iekšu.
Mēs nekad nezinām, kura investīcija, kurā brīdī cilvēkā palīdzēs viņam. Un mēs, neskatoties uz to, ka varbūt pazaudējam super cilvēku, mēs vienmēr priecājamies par cilvēkiem, kuri izaug. Ja neizaug pie mums, mēs priecāsimies vienmēr, ja viņš izaugs arī ārpusē. Mēs neesam egoisti, mēs tieši meklējam pērles un mēģinam viņus tieši attīstīt. Ražošanas vadītājs uzsver, ka nozīmīga lieta ir tā, ka cilvēki atveras, tomēr to iespējams panākt tikai tajā brīdī, kad kāds ieklausās.